Re, viss ēters ir te! Pirmdienā Rēzeknes slimnīcā miris viens no Baltkrievijas izraisītā hibrīda kara upuriem – Afganistānas pilsonis. Cilvēks, kurš cieta no acīmredzamas ķermeņa atzišanas, no Baltkrievijas puses tika atnests līdz iepriekš pagaidu žogā izveidotam caurumam un iegrūsts Latvijas teritorijā. Vēl viens Afganistānas pilsonis, kurš līdzīgā veidā iestumts Latvijā, izdzīvojis. Vairāk stāsta Zanda Ozolbaloda. Pirmdienu klātbūtnes uztveršanas sistēmas valsts robežsargiem ziņoja par iespējamu robežpārkāpēju kustību uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Ejot gar pagaidu žogu, robežsargi savos telefonos fiksēja cilvēku grupu Baltkrievijas pusē, kuri nesa kādu cilvēku. Kļuva par aculieciniekiem, kā viens no potenciālajiem robežpārkāpējiem, caur pagaidu žogā iepriekš izdarītu bojājumu Latvijas teritorijā burtiski ievilka vienu cilvēku un pats atgriezās Baltkrievijā. Savukārt, jau pēc brīža Latvijas teritorijā tika iegrūsts arī otrs cilvēks. Valsts robežsardze norāda, abi cilvēki bija tā pārsaluši, ka nespēja atbildēt uz jautājumiem. Robežsardze izsaukusi neatliekamo palīdzību un cietušos ar sniega motocikliem nogādājusi līdz mediķiem. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā norāda, abi cilvēki tobrīd vēl bija dzīvi. Jāuzteic par to, ka šajā situācijā robežsargi laicīgi un ātri veda šos cilvēkus ārā. Abi bija smagā stāvoklī un viņiem bija vajadzīga nekavējoša neatliekama palīdzība. Un arī tika nogādāta ārstniecības iestādē. Viens no pārsalušajiem Afganistānas pilsoņiem slimnīcā miris. Valsts robežsardzē stāsta, šajā decembrī neatliekamo palīdzību saukuši 15 reižu. Šogad vispār no 1. janvāra esam devušies 91 reizi izsaukumos uz robežu un 36 gadījumos esam nogādājuši ārstniecības iestādēs pacientus. Bet jāsaka, tieši pēdējās dienās ir pieaudzis šo izsaukumu skaits. Piemēram, vakar tie bija 9 pacienti, ko vajadzēja apskatīt uz robežu. Valsts robežsardze norāda, ka decembrī konstatēti jau 660 mēģinājumi nelikumīgi šķērsot valsts robežu. Novērots, ka Baltkrievijas ziemas spelgonī mērķtiecīgi palielina cilvēku skaitu, ko sūtīt uz Latvijas robežu. Tika konstatēti arī atsevišķi gadījumi, ka šīm personām pirms to novirzīšanas uz Latvijas Republikas teritoriju tiek atņemti apavi un apģērba daļas, apzināti un noziedzīgi pakļaujot šīs personas veselības un dzīvības briesmām. Robežsardze norāda, ka iesaistās, kad robežpārkāpēji ir jau nokļuvuši Latvijas teritorijā. Šī gada laikā humānu apsvērumu dēļ valsts robežu ļauts šķērsot kopumā 239 cilvēkiem. Zanda Ozolbaloda, Latvijas televīzija.